Telefon rokom. Ai, sou mais feia. Manda o make-up. Tādā latviskā stilā. Nu kā, pēdējā maltīte šajā Latvijā. Šajā mēnesī. Jūnijā pēdējā maltīte Latvijā. Dodamies uz veču! Protams, ar country mūziku. Skaties, kā jādara. Cik nekā pirmo reizi lidos, un viss ir exciting. Vēlam sev veiksmīgu lidot. Signe tur kaut kā pie loga. Viņai ir pirmais lidojums, tāpēc viņai jāsarš pie loga. Jā, mēs gan jau filmus izcēm. Un skatu. Uz Turciju un mēs dodamies uz savu otru lidmašīnu, kas ir uz Bašumi. Mēs ejam ātrā. Šmalči! Skrenam! Ātrāk kā Patrītiņa būs! Skrēt, skrēt! Labi, es uz vietu skrēju! Kurš tie lieti? Ai! Reku mūsu divas daļavas, kas ved mūsu visur. Nu, ka mēs esam otrajā līdmašīnā jau, bet problēma mums ir šāda. Mums ir divas stundas jāto, bet kur ekāniņš? Divas šeit? Jā, divas. Prāķis. Prāķis. Kapteins prāķis. Kādā viesnīcā vai hotelī, kas tas skaidrās? Te. Fast room tour. Mūsu ledus skāpīts. Viena gulta, otra gulta.
Mums stulot kopā ar dušu. Tas ir viss? Tas ir mūsu vakariņas. Vakariņas, tāpēc, ka visi savā... Jā, kā savu iesauc? Man negribas. Nē, ponto. Man negribas. Mēs nezinām, kā viņas lasam, bet es lasam brem, brem. Pagaļ. Brem, brem. Brem, bijis tur ir? Nē. Zinām, dziesmas kādam šeit, ka uzdējot to kustību īpšo. Oh my god, viņi iemācies kā. O, vīvolīgs soli. Un šī ir Almas un Patrīcijas istabā. Vajag pelēkt? Viņai tikko, viņai bija celūzes matrica. Un viņai te ielika vienkārši dēlīšu pa virsu, teica, ka salaboja klāt. Ah, superīgi! Mēs atnācām pie jūras, kur šobrīd vēl nevar redzēt. Viņa ar vasu. Tur Alma nāk. Un tu... Viņa tik skrūpi stājās! Laimīgs pabrudējām pa to ūdeni un sūrst kājas tagad, tāpēc, ka sūdienas nevienu noslēguši. Ir gandrīz 11, ir pirmdienas vakars. Šeit neviens neguļ, visi strādā. Veikali vaļā. Veikali vaļā, aicina cilvēki iekšā pasīties viņu produktus. Var niet, tā kā reāli. Kad viņi guļ, es nesaprotu. Ir pirmdienas vakars. Gājām un otratām kaktusiņu. Tik stilīgs, tā kā kādā Meksikā. Jā, es noteikti arī zietu dienu. Jā, reku viņam ietiet ziedīt. Jā, mēs tikko bijām apiekā, saprikām mēs augstu ūdeni. Un pirmo reizi runājam krieviski šajā valstī. Šo lielisko palodnī vatar. Jā. Ej, reku vēl kaut kāds veikt. Ej, vēl man ir vēl. Es negribu neko ēst? Nē, tu gribi ēst? Tur var kurš nopirkt vīnu. Tā kā mēs ūdeni pērkam šeit vīnu. Alma Patricija pārvācās citu istabu, tāpēc, ka Patricijai tur tā gulta bija ar tiem dēļiem. Bet mēs uzzinājām to, ka mums te ir basēns, kur mēs varam iet no dēļiem rītā. Tie ir foršā, nu mēs ne? Jā. Mēs dzīvojam šajā stāvā, bet te ir daudz numuriņi, kuros ir atslēga durvīs. Viņi visi ir vaļā. Visi vaļā. Mēs tā kā varam katrs savā numuriņā mums pulso iet. Un viens nepamanīt. Džinks. Mums internetu ķer tieši pie istabas durvīm. Tā kā šī ir mūsu istabiņa un internetu ķer šeit. Mums neķer iekšā. Iekšā neķer, bet te ir pilns internetu. Tas mums jānāk ārā. Tāpēc mēs atnesām nodzagām pufus no visa balkoniņa. Un salikām tieši pie mūsu istabiņas. Signi arī sēž uz trepēm. Stāv jau. Es jau te atnācu. Jā, tā ir labāks. Nu jā. Tā kaut kā. Bet nu mēs laikam ejam gulēt līdz. Jā, sorry. Jā. Čau! Čau! Anna, pasaka čau! Čau! Čau!